Re, viss ēters ir te! Tagad gan mums stāsts par kādu spraigā solī gaidāmu pasākumu ar ļoti, ļoti būtisku nozīmi. Un par to vairāk Madara. Labrīt, Madaram! Labrīt! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! No šodienas līdz 31. augustam notiek kāda labdarības akcija, labas gribas kilometri, un mums par to vairāk pastāstīs Aigars Norts un Liena Dambiņa. Labrīt, un sakiet, es pirms kādas ir jūsu paša attiecības ar skriešanu? Mums attiecības skriešana perfekts, ir īpaši, mēs nekad nespējam nobaidīties no laika apstākļiem par tādiem kā šodien, ir īpaši dienā, kad mēs sākam labas gribas kilometrus, un es domāju, ka skrēja jau nekad nav baidījušies no laika, un ja šis ir 1. augusts, tad nu, mums vēl joprojām ir vesels 30 dienas, kad izskrīties, ne tikai izskrīties, bet arī noziedot, jo iepriekšējos gados mēs esam saukuši vairāk nekā 50 tūkstoši eiro mazajām kustību traucējumiem, un es domāju, ka šis gads, ja sākums ir šitās, tad tas būs vētrains ziedojuma gads, tā kā jā, aicinu izskrīt un ziedot. Kam tiks nodot šie līdzekļi? Iepriekšējo gadu laikā mēs esam palīdzējuši 22 bērniem, līdzīgi kā arī šogad ceram palīdzēt daudziem bērniem ar kustību traucējumiem. Tie ir bērni, kuri varbūt nekad neskries maratonu, bet, kā rakstīja Franču mamma, un Francis ir viens no bērniem, kurš saņēma atbalstu šajā labdarības akcijā, Francis spēlē futbolu, laivo, piedalās nometnēs. Mēs ļoti gribam, lai šie bērni dzīvē tiek uz priekšu, un tas ir pats galvenais. Un pateicoties cilvēku atsaucībai un arī kustībai par kustību, tas ir iespējams. Un šie bērni, šādi bērni, kuriem būtu vajadzīga palīdzība? Ik gadu tie ir aptuveni 50 bērni. Līdz ar to, jā, cilvēku kustēšanās un ziedošana ir ļoti, ļoti svarīga. Kādas ir iespējas viņiem palīdzēt šobrīd? Jā, man lūk, man rokās ir šīs īpašās supervaroņu, superskrējēju šņores, kuras var iegādāties ikvienā Rimi veikalā. Cena šīm ziedojumam ir eiro 99. Ļoti ceru redzēt Rīgā un visur Latvijā daudz skrējers ar šādām šņorēm, jo būs palīdzējuši bērniem. Bet, protams, var arī ziedot Bērnu slimnīcas fonda mājas lapā, speciāli norādot bērniem ar kustību traucējumiem šai akcijai. Bet, Aigar, vai jūs varētu izstāstīt, kā var piedalīties šajā akcijā? Kur, vai ir kāds noteicis maršruts, kurš jāizskrien? Cik tas ir garš kādā solī? Jautājumi ļoti labi, bet praktiski ar skriet jebkurā vietā Latvijā vai pat jebkur pasaulē, reģistrējoties Rimi Rīgas maratona virtuālajā skriešanas klubā un galvenais jau ziedojot. Jo, protams, ka mēs ceram, ka par katru uzskaitīto kilometru katrs noziedos vismaz eiro, bet nu, cik nu rocība ļauj, tā kā mēs būsim priecīgi par jebkuru summu loģiski, kas nonāks mazajiem. Es vēl tikai par medaļām, kas, man liekas, ir ļoti svarīgi bērniem. Man ļoti žēl, ka šorīt bija paredzēts, ka būs arī šīs ģimenes ar bērniem. Katru gadu tā arī viņiem ir īpaši, tas ir notikums, mēs viens otru satiekam, un viņi var parādīt, cik tālu viņi ir tikuši, kas ir tās jaunās viņu spējas un prasmes, kas par gadu ir apgūtas. Un tad šīs skaistās medaļas aizceļos bērni labrīt. Es zinu, ka daži no jums ir piecēlušies, ja jūs bijat gatavojušies šajien braukt. Nu, tad lūk, tās medaļas noteikti jūs sasniegs. Un lai arī jums dzīvē ļoti labi ātri iet uz priekšu. Un laikam mēs varam pārvaldzēt to teicienu, ka nav slikta laika apstākļi, ir tikai nepiemērots apģērbs. Skatos, jums ir piemērots. Mums ir piemērots. Esam gatavi. Tad mēs varam dot startu. Ja? Mēs varam dot startu. Visi gatavi! Ko, aiziet, ja? Ja, nu aiziet. Medaļas jau tā pieredo.